Nolādēt vai būt nolādētam, neatkarīgi no tā, vai mēs tam ticam vai nē, var raisīt nemieru. Sveicināti, es esmu jēzuīta priesteris Jānis Meļņikovs, un šī ir svētdienas doma. Nolādēts ir vīrs, kurš paļaujas uz cilvēku un miesā saskata savu spēku, tā saka Bībele. Nolādēts ir tas, kurš pievēršas cilvēkam un paļaujas uz fizisko spēku. Šis izteikums var izskanēt kā labi zināma un apnikus lieta. Jau atkal par sevis noliekšanu, ko gan citu no kristiešiem sagaidīt. Kādam iespējams, tas ir apstiprinājums izvēlētajam ceļam, kurā atteikšanās no cilvēciskā ir glābiņš no nožēlojamības, kurā ir jādzīvo. Citam apstiprinājums, ka Bībele ir absurda un māca tādas muļķības kā bēgšanu no cilvēcības, kas ir neiespējama. Bet varbūt varam padomāt, vai nav tā, ka dažreiz varam nonākt attiecībās, kas var šķist kā nolādētas, nelaime nesošas, smagas un neveselīgas. Taču tā vietā, lai domātu par citu uzliktiem lāstiem, varam domāt par pašizraisītu nolādētību. Iespējams pārlieku vienkāršoti, bet esam aicināti domāt par mūžīgo spriedzi, uz ko norāda kristietība, par laicīgā un mūžīgā fiziskā un garīgā redzamā un neredzamā attiecībām. Tās ir attiecības, kas ietekmē visu mūsu dzīvi, tam pakļaujas viss, liekot apzināties, ka ķermeniskumam ir būtiska loma arī pārlaicīgajā, un rūpes par to ir pat garīga prasība. Taču vienlaikus esam aicināti veidot attiecības, kas ir pakārtotas bezgalīgajam. Ķermeniskas izpausmes komunicē simbolisku jēgu. Tās norāda uz citu realitāti un ir daļa no tā, ko tās simbolizē. Tās atver apziņu uz realitāti, ko ķermenis simbolizē kā simbola nesējam, tā arī tā interpretētājam. Asketiskā prakse, kas it kā atsakās no paļaušanās ķermeniskajam un cilvēkam, liek sniegties pēc dziļākā. Iespējina saskatīt neredzamo, sajust netaustāmo un sasniegt neiespējamo. Lai garīga izaugsme notiktu, ir jāatsakās no nesamērīgām raizēm par lietām, kas nesaistās ar bezgalīgo. Viss, kas ir mazāks par bezgalīgo, liek cilvēkam sašaurināt savu pasauli un savā ziņā sevi nostādīt stāvoklī, ko raksturo vārds nolādēts. Protams, tas nav aicinājums nerūpēties par primārajām vajadzībām vai attaisnot nebīšību pret sevi ģimeni un apkārtējiem aizbildinoties ar dievišķiem meklējumiem. Tas drīzāk ir aicinājums nesašaurināt savu dzīvi un pasauli. Vai tu baidies būt nolādēts? Čau! Esmu Jēzus priesteris Jānis Meļņikovs. Ja svētdienas doma ir kļuvusi par tavu nedēļas pārdomu impulsu, tad spied laiku, dalies ar video un atbalsti. Ej uz punktu svētdienas doma. Pat vismazākais atbalsts palīdz veidot šo video. Paldies!